Esmu Kristiāns Kareļins. Aktieris, Jurijs Žigājos. Un es mīlu. Mērķis komandai šogad vienkārši ir izbaudīt. Futbols visiem! Palēdam 24 stundas ir... Kad visos klubos šitās. Spēle 45. Sekundē Alberts izdarīt. Aldis Jansons, es domāju, ilgu laiku nevarēs atskriet. Ne, nevar sabojāt Mārim šodien spēli, viņš ir legenda. Drusku galva reit, principā normāli. Beidzās sezona, jautājums, ko darīt tālāk. Tas ir baigs, nogais jautājums. Un tā, mēs esam atpakaļ, esam atpūtušies un gatavi turpināt mūsu ceļu Latvijas futbola piramīdas tuneļos. Atgādināšu, ka mūsu debijas sezonā kļuvām par trešās līgas centra zonas čempioniem, bet kopumā trešo līgu beidzām, jā, ar koka medaļām. Bet tas viss bija trešajā līgā pagrabā. Tagad solis augstāk, otrā līga jeb priekšnams, un šogad mēs nolēmām, ka mums būs treniņi. Regulāri katru nedēļu. Kādas vispār ekspektācijas? Vai šis ir sākums otrajai sezonai? Savā ziņā ir? Jā, protams, pirmā kopā saiešana ir daudz jaunu seju. Daudz patīkami, ka pēc pirmās sezonas daudziem laikam iepatikās mūsu projektiņš. Un soc tīklos man vienkārši katru dienu pa 5-6 cilvēki raksta. Un es jau nevaru filtrēt grūti. Nezinu, kā ar to tikšu galā, bet... Nu. Tā šobrīd izskatās kodols no vecā gada, no jaunā, jeb tīra konkurences, skatīsimies. Nē, kodols paliks, es gribu, lai kodols paliek, bet izmaiņas būs, domāju, diezgan lielas. Diemžēl. Jā. Diemžēl, ja gribam iet līmeni augstāk, tad arī daļai komandas, tomēr mums nāksies pateikt paldies. Gint Pidik, Marius Bek, Raiti Augstkalni, Viestar Bēm, Valdi Jansoni, Sandi Sirmais, Raiti Grablovski, Andrejs Stepanovs, Aleksandri Mihejkin, Arķem Naļivaiko, Arnoldi Japiņ. Paldies, veči, ka bijāt kopā ar mums mūsu pirmajā vēsturiskajā sezonā. Un ceram jūs redzēt turpmāk tribīnēs uz mūsu spēlēm. Raiti, ko tu ten dari? Tas karjeru beidz. Ja beidz karjeru, jā. Ārsts man pateica, ka varbūt tās nevajag beigt. Nav vienmē? Nē, nu... Kā pašam vēlme? Nē, nē, nu es aplēstu to saiti, viņš teica, lai pamēģinu paspēlēt bez saites. Varbūt, ka nevajag operāciju taisīt, bet... Bet ja viss būs labi, tu tagad nākams esam plānā? Nē, īsti nē. Okay. Es tiek gribēju pārbaudīt tagad, kā tas ir, lai saprastu, vai taisīt operāciju vai nē. Okay. Nu, varbūt vēlāk taisīšu. Nu, Jaunais gadsini jau sagaruši? Par 6 minūtēm būs labi priekš pirmā treniņa. Priekš pirmā treniņa, jā? Jā. Jau vairāk treniņa nekā pagājušajā gadā. Jā, tad cita. Pusi jau būs sasniegta. Norol, kā jūties? Ko... Jā, vecīt. Jauns Saki. Gads, tas pats rolls, jā? Nē. Kur aliņu vajag? Vajadzētu aliņu. Atmest? Nevajadzētu dzert ar braču vakaros. Vakarā, jā, plānots? Vakar bija ļoti. Es jūs ļoti, ļoti. Nu, kāds sajūts? Mierīgi. Mierīgi, jā? Vispār nav nekāda ālas sirds, strādā perfekti. Filmār, kā degums? Normāls. Dzīves jauns. Jauns, jā? Nu, tā kā pa Malē Andersonu, pa 1 miljonu apdrošināšanā. Kāpēc mūsēji spētāji pēdās ieraugot, ka tev ir tīm fizuki jātājas? Ko? Es nezinu, tāpēc, ka viņi redzējuši kā treneris mūsējs pie manas ir kapā, Ilmārs. Tikai visi vecie trenējies jaunie. Jauniem bāli, jā? Lai ne jaunie laiku lūņi. Jā. Nu, klausies, dzirdēju, ka grib komandā tikt, jā? Jā, Andrejs piedāvāja iespēju, paaicināja uz treniņu. Gribas atdzīvināt futbolu. Gribas futbolu atdzīvināt. Kādu tev pašam, kur tu esi iepriekš spēlējis vai ko darīs? Nu, pēdējā komanda, kur spēlēja, bija Karam Rīga. Tāpats jauniešos RFS trenējos.
Es tās kāds šeit nonāca. Braucu garam. Garam braucu, redzu šigai, atbumbai. Tur, ne, ne. Kur spica? Domāju, pačikošu, ko viņš darīs. Skaršu, redzu viņš šeit braucu. Nu kā braucu? Ar ragavām. Nu es tad pabraucu. Viss, kas bija pakaļ, uzreiz vajag uzpēlēt. Nu, čisto tā, īsumā. Kad reizi spēlēja 90. Gadā Liepā, jā? Par reizi? Jā, vienu reizi. Vienu reizi, jā? Jā, jā. Vairāk nespēlēja nekur. Vairāk nespēlēja? Emīls Blums uzaicināja, pateica top komanda tēmē uz virslīgu, ja, vajag palīdzēt čaļiem. Zini, ja, ka viņš pats ir cik divas spēles nospēlēt? Jā, nu viņš tāds vairāk ar muti plivināt, nevis darīt, tā kā, nu jā, spēlēt es atnācu. Jā, es esmu priekš sevis pirmkārt jau, nu tā kā attīstīties fizisko, uzturēt, plānoju nopietni trenēties, tā kā, nu, gribas sev formā uzturēt. Kā tev pašam šķiet, tu esi konkurētspējīgs otrajai līgai? Es domāju, ka jā. Ilgu gadu pirmās līgas pieredze, tā kā es domāju, ka būs ok. Jāpieliek fiziskajā, un tad būs labi. Šodien iepazinies ar pāris čaļiem, kas ir pagājuši, kad spēlējuši visi jaunie. Ir kāds labs vārds, kāds slikts? Nē. Kāds pēc Ziemassvētkiem ir noēdies, nevar paskriet, ja tev visi močī? Da nē, visi baigi močies, visi jau pārsteigts. Es pats neesmu trenējies kaut kādu laiku. Visi skrien un laužās pie bortiem. Da, man patīk entuziasms, diezgan smagi iet pagaidām. Kas tu esi, ko dari šeit? Čau, mans tās Artis. Es agrāk spēlēju Albertā pirmajā līgā, bet man tur mācībām stāsts, ka es nevaru apvienot, bet es gāju. Gadu izlaidu futbolā un tagad sadāms apkārt spēlēt ar šo komandu un man pasauc Artūrs Ozoliņš. Kā tev pats šeit? Tu esi fiziski gatavs otrā līgai? Nē, nav variantu. Es gadu neesmu vispār skrējis. Es spēlēju tā, ka es parasti spēlēju. Uztais divus sprints, uztais un viss. Vairs nevaru pakstēties, tā kā. Un tad jau redzēs. Čau visiem, mani sauc Matīs Babris, nāku no Preiļiem, no futbolistu ģimenes, tēvs Imants Babris, atbild principā pa futbola kustību Preiļos, brālis Miks, arī ir diezgan talentīgs futbolists, tagad šobrīd spēlē top futbola Bundeslīgā, pats principā jau no 99. Gada nodarbojas ar futbolu, no 2012. Kad atnāca uz Rīgu. Spēlēju telpu futbolu nopietnāk un tagad pēdējos gadus esmu komandā FC Pedrau telpu futbolu virslīgā un arī nacionālajā telpu futbolu izlasē. Tu esi šeit pats priekš sevis futbola dēļ, jeb arī kaut kāds daļēji haipiņš, nu ņemot vērā, ka tomēr filmē vēl kaut ko. Visiem, nu kā kuram? Patiesībā, nu haips ne haips, bet tomēr kaut kur parādīties kamerās droši vien visiem ir patīkami, un, bet vairāk No geogrāfiskā stāvokļa un viedokļa, nu tas, ka te forši kolektīvs visu laiku braukā uz Preiļiem spēlēt, bet tas tomēr ir 200 km no Rīgas, pārsvarā dzīvojoši šeit, tāpēc grūti izbraukāt, un ja ir iespēja šeit uzspēlēt Rīgā pie foršiem cilvēkiem, tad, protams, ka jāspēlē pie PPK. Kad es šeit lielkā daļa jauniešu, kas pie mums ir atnākši, viņi ir daļa haipa jeb futbola? Es domāju, ka tas viss kopā, nu kā, nu, patīkami, kad par tevi stāsta, ka tevi filmē divas kameras, ka tu vēlāk vari ielikt bildes kaut kādas. Plus es ticu, ka mums ļoti laba atmosfēra komandā. Mājas spēles, ooo, mājas spēles, mums vispār super, tā kā es domāju. Šitā. Nu, ko ir 22. Februāra vakars, aplis ir noslēdzies un atkal viss sākas no sākuma. Mums šovakar LNK sporta parkā ir atvērtais atlases treniņš. Mani baigā bāža, jo žiga visiem, kas sūtīja, ka grib nākt, viņš visiem sūtīja, jā, nāc, līdz ar to man nav ne mazākās sapratnes, vai būs cilvēki, cik viņi būs, kā viņi būs, stulbais kafijas saprāts, jā. Tā viņš man te dara, jā, tā viņš dara. Un, nu, redzēsim, jo pāris vietas ir kā jau kādi, ko es zinu jau, kuriem jau žiga rēķinās, ka viņa būs komandā, bet, nu, es ceru, ka kāds uzmirdzēs, ko mēs negaidām, nezinām, un būs tā džeki, kur reāli varētu pastiprināt mūsu komandu šajā jaunajā sezonā.
esmu sagatavojis tā kā lapas kaut kādu sazīmēt tur tabulīns tā kā, lai piefiksētu, kā tev sauc, cik tev gadi, kāda tā pamatpozīcija, telefona numuriņš un īpašas pazīmes, lai nav tā kā pagājušo gadu. Tas ir labs, kas tas tāds ir? Bācis pēc tam, jā, jā. Lai gan tāpat tas tā būs. Jurī, mēs esam atnākuši, drīz sāksies kaut treniņš. Un kādas tavas ekspektācijas? Tomēr pagājušo gadu bija jau treniņš, tu redzēji, kas notika šodien? Šogad es esmu daudz mierīgāks, jo mums jau ir kodols un pa lielam liels prieks, ka ir liela atsaucība. Artis Jaudzens arī ir ieradies, bet es nezinu, cik šodien būs, jo es neko neesmu ierakstījis, sarakstījis, varbūt 20, varbūt 40. Improvizēsim, bet vietas komandā nav daudz, es teiktu, ka kādi 3-4 cilvēki maksimums. Kāds ir tavs domas? Es tikai 40 cilvēki, man liekas. Tu ej pie NFS prasot, Es par šo neko vispār nezināju, jo Žīga teica, viņš tikai sūta. Kaut kas nāks, kaut kas atnāks. Varbūt būs 20 cilvēki. Jā. Pusstundas treniņiem pašlaik 30 pāri cilvēki. Šajās bada spēlēs, kā es to nosauktu. Mēs gribu mājās. Žigi nosaucis, bet viņam ir divas jakas vieskārtīgā. Apstājieties šeit visi lūdzu. Cik daudz. Mēģināt saskaitīt. Pirmām kārtām liels pārsteigums, ja godīgi redzēt tik daudz cilvēku. Ja jūs būtu akadēmijas vecumā, tad varētu domāt. Paldies, ka atnācāt. Šodien viss vienkārši būs. Uzspēlēsiet kvadrātus, tad sadalīsimies. Tu līdz sapratīsim, cik jūs cilvēki komandās. 42. 42. Sadalīsimies pa 10 minūtēm spēlēs paralēli kvadrātu un tā visu laiku mainīsies. Nekādu lielu uzdevumu nav, vienkārši parādīt sevi bez patkatiem, bez tur nezinu, bez traumām, cienīt viens otru galvenais un parādīt, ko tu proti. Daudzus zinu, daudzus pirmo reizi redzu, tā kā kaut ko izdomāsim šodien ar 40 futbolistiem. Kāds sajūts, kad šogad var stāvēt šis otru pusi laukumam? Nē, nu, pašlaiks ir priecīgs, bet tik liela konkurence šogad izskatās, ka varētu būt. Būs kārtīgi jācīnās pa vietu. Viņš sabijies, ja tādās dienā domāju, atnāks būs. Bet ir pārsteigums, ka baigi daudz cilvēku sanāca. Kāpēc pārsteigums? Mums tas sniegums bija labs, Nē, nu, bija labs, protams. Nē, nu, bet 42 cilvēki viss cieni. Nē, nu, šogad būs nopietnāk vienkārši visas procesas, domāju. Vienkārši jācīnās vairāk par savu vietu. Žīga uzvanīja kaut kā savā laikā. Piedāvāja jau arī pagājušu sezonu vasarā, bet nepārnāca, bija spēlēja Jelgavā. Nu un tagad izdomāju, ka būtu pievienošas šitai komandai, lai bišķi priekš sevīm, priekš prieku paspēlēt, pakustētos un tā. Kā tev vispār šodien ļoti daudz šķaļi ieradušies ir, nu, pagājušo gadu sekoja līdz, nesekoja līdz kaut kādām? Sekoja līdz, jā, es jau te nevienu tā īpaši nepazīstu, dažas kaut kādas redzētas sejas ir kaut kādreiz, esam vēl kādu spēlējuši kopā, bet tā lielāko daļu es nezinu, bet kopumā projektam jūsu sekoja līdz, jā. Sekoja līdz, jā. Un tās ekspektācijas vairāk ir pašam priekš sevīm, ja tā, kā tu saki? Jā, neko tādu, tikai vienkārši izkustēties pašam, futbols vēl patīk, gribas vēl pakustēties, tāpēc īstenībā ir vēl iekšā spēks, ir vēl kaut kāda meistrība. Tāpēc domāju, tāpēc arī gribējās vēl paturpināt. Ka vajadzētu pierādīt. Jā. Un patīk šitas projekts, tāpēc forši atrasties šeit. Cerams, ka izdosies sezonu. Sveiki, mani sauc Rihards. Atnācu prieku pēc uzspēlēt vienkārši. Pasaudzu man neiz trots dāvis. Domāju, jā, kāpēc ne, tažiņas vakarā uzspēlēt futbolu pašā kolektīvā.
par šā kolektīvā. Tavu mērķis nav nemaz tik komandā? Ja man piedāvās, es skatīsimies. Pagaidām es vēl nezinu. Grūti pateikt. Kur tu iepriekš esi spēlējis, vai kur tāds spēlē varbūt esi? Alberts 2. Alberts 2! Kā es pamanīju ar vienu aci, tu neesi vienīgais šeit no savas komandas, kas man šķiet... Tu tā kā iepriekš to zināji, vai tas tu atnāci un tāds... Man bija daži kazi, man bija pārsteigums, ka viņš šeit ir. Kurš? Tas, kas bija labākais spēlētājs tašā līgā pagājušajā gadā. Viņš jau mums tas vērīja, kas pirmo līgais, tā kā, nu... Nē, mēs plānojam arī pirmajā spēlē pēc tam. Nē, jūs? Jā. Trīs vārdos, kādas vispār ekspektācijas, ko šeit dari? Mēģinu tikt komandā. Mēģinu tikt? Kad es šķiet labs izredzes? Pēc tā kritiena pārāk. Es nopilnēju vēl. Tas ir vispār bez variem. Zikā, pa 15 eirās jau arī izdzēs. Kristiāna, nu man žviesala svilpa. Es esmu federācijas. Paldies visiem, kas atnāca, daudz jūs bijāt, centās visi kaut ko saskatīt. Dosim ziņu. Ja? Dāvi, Gunār un visi pārējie. Paldies par treniņu, paši sev arī paaplaudējiet. Tās domas par šito treniņu? Cēns būs labi, bet bardaks. Ne, tu uzskati, ka treneris nevar tādu kvalitatīvu pārbaudīt? Nē, nu jā. Jā, es domāju, ka tas nav veids, kā pārbaudīt spēlētājs, jo ir spēlētāji, kas māk spēlēt, ir spēlētāji, kas nemāk spēlēt, un tie, kur māk, ir grūti izpausties. Jo viņiem jāspēlē? Viņiem ir jāspēlē, kā mums puslaukumā beidzās uzbrukums, ja nav priekšā, kam iedot, jo tur ir kāds, kurš nezin, ko darīt ar bumbu. Diezgan pārsteigts esmu, ka tik daudz cilvēku atnāca. Un ļoti labi, tiešām ļoti labi, visi maz bija tādu, kas krita laukā. 3-4 cilvēki varbūt. Ka... Vai ir jau tev iezīmējies, ko tu gribi? Nu jā, skaidrs, ka ir iezīmējies. Un šeit šodien no 40 cilvēkiem daži jau uzreiz skaidrs bija, ka būs komandā. Un pa lielam tur bija jautājums par divām, trim vietām. Nu, tagad sēdēsim domās. Nu, kā treniņš? Ideāli. Labāk nekā siltumā? Sliktāk. Es gaidīju, ka būs ko 15-20 cilvēki atnāk 42. Kā tu vērtēji savus izredzes? Mierīgi, pamats uz tavā. Domā? Jā. Jau zini? Nu, ja kā es pateikšu treneram, kas aizsardzībā spēlēja, un tad aizsardzībā jau vispār nevien nebija. Te atnāca 30 uzbrucēja un 4 vārdsargi un 5 aizsardzībā. Un tad domā, tad tā paņems, ja? Jā. Easy. Dāj, veiksmīgi. Čā. Lai es iešu sildīties. Nu, kā tev atlases treniņš? Kā tev sagāja? Easy. Izi, es varbūt būšu krāns, bet es tev varu tādu varbūt labu lietu pateikt. Pirms treniņa uz papīra bija sajūta, ka varētu nebūt sastāvā. Jokajies? Un tu parādīji atlasē, ka treneris tāds sēdējuši, un nē, viņš skried, mēs viņu ņemsim. Tas ir tāds mans insaidiņš, ka tas tā kā varbūt rekord parāda, kad atnākt vēlreiz parādīt pēdējo reizi sevi, ka tas kaut kādā veidā palīdz vai... Kā tu pats jūties tajā atlasē? Ja, ja es netiku sastāvās, būtu ļoti dusmīgs, jo man tiešām nebija treniņa. Es fiziski nevaru pierādīt bez treniņiem pilnīgi vienu treniņu un pēc traumas nevarēju pēc tam dabūt atpakaļ arī duhu, bet es nezinu. Jā, tā kā bet labi. Bet tu nāci sev pierādīt, jā, no uz to treniņu? Es domāju, ka es jau esmu vienkārši atnācu un gribēju trenēties, bet jā, furš. Kā tev pašam vispār tās ekspektācijas, ņemot vairāk, ka daudz spēlētāji ir mūsu līmeņi vai varbūt pat augstāk, kā papildināt. Kā tas ietekmē tevi kā spēlētāji, kad šobrīd varētu būt kaut konkurencītas uz vietām? Man ir ne
neietekmē, esmu mierīgs, esmu ar pieredzi, ja kāds ir stiprāks, es būšu tikai priecīgs, kāpēc ne? Kā tev šeit pārējai komanda arī spēs to tā tik viegli uztvert? Nu jau, ir spētāji, no kuriem mēs jau atvadījāmies jau. Es domāju, ka protams, ka nē, jo teorētiski jaunajiem būtu jāpacīnās par to vietu, un tas ir svarīgi. Jā, un mēs ar savu pieredzi, kas mums te palicis vēl Ainārs, jā, es, Vugars, mēs iedosim dzirselīti šitiem visam pasākumam, es domāju, ir okay, bet tie, kas jaunie no pagājušā gada, Ozoliņi un brāļi un tam līdzīgi, es domāju, ka viņam būtu jāpacīnās par vietu sastāvā un jāpagraužās. Un es domāju, ka tas būs ļoti labi. Tas uzlabos to kopējo. Protams, es domāju, ka protams, es dzirdēju, ka vēl 32 treniņi būs, tas vispār ir ideāli. Kāpēc jūs šodien ieradušies? Šodien pirmais komandas treniņš, ne atlases, bet jau oficiālais treniņš. Varbūt tās īsmā pastāsti, ko šeit dar šeit cilvēki un ko tu esi izdarījis vai sarunājis? Mēs visi izlēmām, ka mēs gribam iedot tai komandai boost, parādīt, ka viņiem ir atbalstītājs jau uzreiz no šī mirkļa, ka būs arī visu sezonu. Fani jau! Tas ir tas, ko Kārlis ir pasorganizēt? Droši vien! Būt zinājuši, būt alī viņiem nopirts. Fani atnāja to treniņu. Tu saproti? Davai, kompānija, fani atnāca, jāpieskrien. Pieskrienam pie viņiem. Olē, olē! Nopietnām lietām runāt, bet fani liek runāt. Droši vien, ka visi jauni arī zina, kas ir PPK, kāds ir galvenais mērķis cilvēki ir. Ja kāds domā, ka šeit vienkārši paspēlēt priekš sevīm, tā nesanāks, jums paši sapratīsiet. Tāpēc no jums galvenais ir, lai jūs gribētu, lai ir apmeklētība, jo nu, nav nopietni apstākļi ir forši, naudu jāmaksā, un ja 12 mēs trenēsimies, tad nebūs forši, bet, protams, ka es saprotu darbi un tā, bet plānojam trenēties trešdienās. Varat mēģināt saplānot, tur mainīties, nezinu, nu kaut ko darīt, ja? Tas ir viens, otrs treniņos jaunajiem laikam vairāk. Viens otru cienam, trenera lēmumus cienam, dažreiz viņam varbūt ir nepareizi un smieklīgi, bet tā tam jābūt. Un kopā labi pavadīt laiku, es vienmēr šito stāstu pasaku, lai jūs maidītu un droši, ja kas nepatīk, runājam savā starpā, šeit viss ir atvērts. Un jā, ja jums kaut kas mainās, es neticēsiet, bet plānoju treniņus, ja jums kaut kas mainās, rakstiet, ka jūs nebūsiet. Treneri šitie puiši visi, kas šodien ir, tie arī ir tehnisks komandā, ja? Visi izņemot Sandi Sirmo. Sandis vienkārši izmantoja iespēju mums patrenēties, ja? Jā. Labs, Sandi! Es ģērbtājs nebija, ir arī kāds, kurš beigās atteicās, ja? Kādā ziņā? Nu, kas neatnāca pie mums? Nu, Alberta Čaļa. Kā... Abi divi? Visi trīs. Visi trīs? Viņi kā 15-gadīgas meitenes. Nezinu, ko grib. Varbūt tā bija tāda ideja atnākt, pahakot, paskatīt. Hakot mums tajā treniņā nebija ko hakot. Kā tev pašam tas iedod kaut kādu agresiju tajās nu, spēlēs? Vispār vienalga. Nu, beidz, nu kāda agresija. Protams, ka gribas viņus apspēlēt. Ar tevi. Bet galvenokārt tāpēc, ka mēs zaudējām divas reizes viņam, nevis tāpēc, ka tur kāds atteicās vai vēl kaut ko. Bet nu šis arī tāds mazs pilieniņš noteikti kopējā. Varbūt. Nē, ļoti labi, ka mums veidojās kaut kāda... Sancensība, daudz krīt cilvēki, jā. Kāds iemesls tam, ka krīt? Slīdens sāk salt laukums.
Veči, paldies par treniņu, forša enerģija. Pat dažreiz bail bija, ka jūs viens otram tādā laikā uzkāpsiet uz kājām. Gribētu, lai tā arī turpinātos 20 spēlētāji treniņā ideāli, ja mēs varētu izturēt tādu grafiku. Jautājumi, divi jautājumi. Tur mūzika, alus būs, negribas runāt par nopietnām lietām. 8. martā, cik daudz mums ir zem Tupeles? Mēs taisam treniņu vai ne? Taisam. Es taču zem Tupeles, ko man darīt? Taisam. Taisam, viskārtībā. Taisam 8. martā. Davai, paldies par treniņu, Gertu, vai no direktora Aliņš. Paldies, veču. Pagaidu, no kuras dienas viņi ir divi tagad? Nu ko, kā pirmais treniņš, tāds baik, reālais? Baik forš, uzskriet ar šķaļiem, baik lab. Kā komandas biedri, ir kaut kādi jau savu bijušie čomi šeit vai... Jā, nu kādi 50% noteikti ir spēlēts, ir redzēts, ir pazīstams. Ņemot vairāk, ka iepriekš spēlē arī skanstē un arī jūsu mācu komandā ir diezgan foršas tradīcijas tieši atbalstīšanā. Uh-huh. Kā bija šodien, nu tāds pārsteigums bija, kad fani... Jā, nu es biju šokā, ka fani sanāk uz pirmo treniņu. Nu, bet forši kaut kā atgādina to lielo futbolu, kā lielajās komandās, zini. Tas, ka mēs otrajā līgā, tas jau vienalga. Bet nu tā ir pirmā treniņa ar flēru. Rītīgi forši. Paldies visiem, kas atnāca. Kā Jurijs, kā treners? Nu, vēl ir jāstrādā. Vēl ir jāstrādā, jā. Kāds savas ekspektācijas šajā sezonā? Ja tiksim top 4, būs super. Top 2, tas ir minimums. Kopvērtējumā, nu tur būs pa divām zonām, jā, es domāju, ka mēs tiksim uz augstāko un kaut kādu 4. piektā vietā. Pilnīgi nav nejausmas, kāda ir tā otrā līga, tāpēc teikšu pa vidiņu. Bet, ja savāks visus tos, ko grib žiga, nu vajadzētu būt top 3 noteikti. Tā būs vidusdaļa. Šajā sezonē? Nu, nebūtu pašā apakšā, un tad tikai uz augšu. Ja man ir jāsaka prognozes, tad virs Alberta. Es laikam būšu tas toksiskais, visiem tur ir ekspektācija, cits saka varbūt pa lejas galu, cits saka vidus galas, cits saka, ka mūsējai būs augšā. Mans tas predictions ir, ka otrā līga ir tiešām jaudīga, un neskatoties tiem spēlētājiem, es domāju, ka būs ļoti laba atmosfēra, bet es domāju, ka mēs varētu palikt tieši pirms izslēgšanas spēļu tās tur, kad, nu, ja tas ir, ja top 4 tiek tālāk, mēs varētu būt arī piektie. Es ļoti ceru, ka tā nebūs, bet tas ir tās mans predictions šodien. Bažas, ka pazudīs, bažas, ka, zin kā, tie cilvēki, ko tu filmē? Bažas par centrā aizsargiem pietrūkst pagaidām. Bažas, ka jaunie varētu, zin kā, pirmajā sezonā gāja tie, kas tiešām grib PPK, nu, jo tikai ka šeit atnāk pie kāja punktu, viņš kaut kādā brīdī varbūt apdirkšās, nedabūt. Interesanti, zin kā, nu,